So now I'm going to talk a little bit about minerals and mineral requirements of sheep. Tagad parunāsim par minerālu vielām un to nepieciešamību. The major minerals are minerals that are required in either percentages in the diet or grams per kilogram. Makroelementi, kuru saturu barībā mēra vai nu procentuāli, vai arī gramos kilogramā. So there are 7 major minerals that ruminants require. 7 galvenie makroelementi, kas atgramotājiem ir nepieciešami. When we look at trace elements, they are an order of magnitude less than the major mineral. Mikroelementi ir tie, kuri barībā nepieciešami mazākā daudzumā. So now we are talking of milligrams per kilogram of diet. Tos mēra miligramos uz kilogramu barības. In some cases, some of these trace elements are required in fractions of a milligram. Un dažu mikroelementu gadījumā ir nepieciešams pat to vēl mazākas daļas. The reason that these 3, bromium, barium and tin, are in brackets, we believe they are essential elements, but we cannot produce a diet that is sufficiently deficient to produce the deficiency. Pēdējie 3 mikroelementi, kas ir broms, bārijs un alva, ir iekavās, jo ir domājams, ka tie ir nepieciešami kā esenciālie mikroelementi, bet to nevar pierādīt, jo nav iespējams izveidot diētu, kur viņi būtu trūkumā, kur viņu trūktu. Okay, so why are minerals important? They're required for immunity and disease resistance in the animal. Kāpēc ir mikro un makroelementi nepieciešami? Tie ir nepieciešami imūnsistēmai. Energy production is feed digestion to release the energy from the feed. Enerģijas iegūšanai no barības, tātad sagramošanai. So in these cases, the minerals and trace elements are required to enhance the activity of the enzyme. Mikro un makroelementi ir nepieciešami, lai nodrošinātu fermentu jeb enzīmu darbību. So for the enzymes to work well, some of these minerals are active components of the enzymes, and in some cases they are cofactors. They're not part of the enzyme, but they work alongside. They have to be present for the enzyme to work well. Dažas minerālu vielas ir enzīmu jeb fermentu sastāvā, bet dažas ir tā saucamie kofaktori, kas ir absolūti nepieciešami, lai šie fermenti darbotos. They're required for different hormones within the body. Nepieciešama arī hormonu sistēmai. The only one we know of important for vitamins is cobalt for vitamin B12. Vienīgais, kas nepieciešams vitamīnu darbībai, ir kobalts, vitamīnam B12. They're required for blood production. Vajadzīgi asinsradē. Copper is required for red blood cells. Varš ir nepieciešams asinsradē. And the iron, of course, is required for hemoglobin, for oxygen carriage. Un dzels, protams, ir, kā zināms, nepieciešams hemoglobīnam, lai pārnēsātu skābekli. And in terms of reproduction, I could probably list all the minerals and trace elements as being important for good optimal fertility. Kas attiecās uz vairošanos, tad šai sistēmai faktiski ir nepieciešami visi makro un mikroelementi. And the only reason that copper is highlighted here is to show that a trace element can be involved in many different systems within the body. Kā jūs redzat, šeit ir izcelts, un tas ir, lai parādītu, cik viens atsevišķs elements ir ļoti nepieciešams daudzās un dažādās organismā funkcijās. As you can see, the same is true for zinc. Tas pats attiecās arī uz cinku. So they have many different roles. Ir daudzas dažādas lomas ķermenī. Which is why deficiencies can show at different times and different stages in the deficiency. Tāpēc šo mikro vai makro elementu trūkumam ir ļoti dažādas izpausmes un formas un dažādās laikos tie izpauž dažādi. This is what we call a dose
response curve. Šī ir devas atkarīgā līkne. So as we increase the nutrient input, Palielinot barības vielas daudzumu, we increase the response or the performance of the animal. mēs palielinām dzīvnieka sniegumu vai produktivitāti. And as in all cases, optimum levels of performance are what we're trying to achieve. Un, protams, visos gadījumos mēs gribam sasniegt šo C punktu, optimālo līmeni. If that line was continued on, we had excessive intakes of nutrients and trace elements, we can get toxicity. Ja mēs šo līkni turpinām palielināt attiecīgās vielas daudzumu, mēs varam iegūt toksicitāti dēļ pārdozēšanas. That again, of course, is where the animal performance will start to come down again. Un, protams, šeit arī parādīsies sliktākā produktivitāte un citas problēmas. So optimum performance is the target. Tātad mūsu mērķis ir optimāls sniegums, optimāls daudzums un tā apmierināšana. Clinical deficiency is where we get clear, observable signs of a deficiency problem. Klīniskais trūkums ir tas, ko mēs varam redzēt ar aci, novērtējot dažādas dzīvnieku veselības traucējumus, pazīmes dažādas. Good examples would be milk fever in cattle. Labs piemērs ir piena trieka govīm. Or hypomagnesemia. Vai arī hipomagnija trūkums govīm. Clear signs of a clinical deficiency. Kas klīniski ir ļoti labi redzami. It's subclinical deficiency that is the difficult one. Sarežģītāk ir ar subklīnisko trūkumu. Subclinical deficiency, we get suboptimal animal performance. Tas, ko mēs redzam, ir samazināta produktivitāte vai veselība. But the deficiency is not sufficiently severe for the animal to show any overt signs of the deficiency. Bet trūkums nav tik liels, deficīts nav tik liels, lai tas izpaustos klīniski kā klīniskās pazīmes, kā slimība. And this is where blood sampling becomes very important. Un tieši šajā aspektā ļoti svarīgi ir asins paraugu noņemšana, izmeklēšana. The difficulty with minerals and trace elements is there are many interactions. Problēma ar mikro un makroelementiem ir tā, ka tie ir savstarpēji ļoti viens no otra atkarīgi un savstarpēji miedarbojas. Memorize this. Šo nevajag atcerēties. The difficulty is that certain elements are interfered with by other elements, and that is why balance, nutritional balance, is important. Ir vairāki elementi, kas iedarbojas savstarpēji, miedarbojas ar citiem, tāpēc ir ļoti svarīgs šo minerālu vielu līdzsvars. If there's an excess of one mineral or trace element, that is when we say it antagonizes, or there is mineral antagonism within the diet. Ja kā mikro vai makroelements ir diētā par daudz, tad tas pretdarbojas ar kādu citu no mikro vai makroelementiem. So in the UK, we have been doing this. This is what we call a forage mineral profile. Šo tabulu sauc par zaļbarības minerālu saturu. So we've been doing these for about 20 years now in the UK. Lielbritānijā šādas analīzes veic jau 20 gadus. And this is the average value for fresh grass for the samples we have seen. Un šie ir vidējie daudzumi svaigā zālē. And as you can see, we have the major minerals Te ir makroelementi and the main trace elements. un galvenie mikroelementi. And down the bottom, we have the antagonists. Un pašā lejā ir saucamie antagonisti. The major mineral levels in forage are controlled by grassland management. Mikroelementu minerālu vielu daudzums zālē ir atkarīgs no tās kopšanas, no kā tiek zālājs apstrādāts.
So calcium and calcium levels are dictated by lime status and maintaining good pH in the soil. Kalcijs ir atkarīgs no augsnes un no tā, kāds ir augsnes pH. Phosphorus and potassium, of course, are the two main fertilizer components. Fosfors un kālijs ir divi galvenie sastāvdaļas minerālmēslos. We can now get fertilizers with added salt for the sodium and the chloride. Šobrīd ir pieejami arī minerālmēsli, kur ir pievienots nātrijs un klors, sals. And fertilizers also with added sulfur to maintain sulfur levels in the grass. Un arī pievienots sērs, lai uzturētu nepieciešamo sēra līmeni. When I look at a major mineral profile of a forage, that tells me to try to give advice to the farmer on his potential fertilizer practice. Skatoties šajā analīzē, var sniegt saimniekam padomu, kādus minerālmēslus izvēlēties nākotnē. And this can be done in conjunction with soil analysis. Un to var darīt vienlaicīgi veicot arī augsnes analīzi. From the point of view of trace elements, less than with fertilizer. Attiecībā uz mikroelementiem mēs varam ietekmēt daudz mazāk ar minerālmēsliem. The grass simply doesn't need trace elements. Jo zālei nevajag mikroelementus. So the trace elements really are a reflection of soil levels. Mikroelementi zālē atspoguļo to daudzumu augsnē. And the difficulty is most trace elements prefer low pH, very acid soils. Mikroelementiem patīk skābas augsnes. And as we improve the lime status to get better grass yields for perennial ryegrass, we decrease the availability of the trace elements. Un ja mēs augsni padarām sārmaināku, lai uzlabotu kalcija līmeni un zāles augšanu, tad mēs samazinām tādā veidā mikroelementu daudzumu. And at the same time, as we improve soil pH, we increase the availability of molybdenum. Un uzlabojot augsnes pH, mēs arī palielinām molibdēnu daudzumu. Molybdenum and sulfur are the two main antagonists for copper availability. Un molibdēns un sērs ir abi divi galvenie antagonisti vara pieejamībai. What we have here are typical dietary levels that I would recommend for sheep. Šajā tabulā redzami aitai nepieciešamie mikroelementu daudzumi barībā. So the major minerals are in percentages in the total diet. Tie ir procentos no kopējās barības daudzuma. And the trace elements are given in milligrams per kilogram. Mikroelementi ir miligramos uz kilogramu. And the values in blue are clear deficiencies. Un zilajā ir trūkstošie elementi, kur ir pa maz. When we look at the contribution of crystallics, Ja mēs redzam, ko var dot kristaliks, see that with 50 grams of extra energy crystallics, this is the level of mineral and trace element that the crystallics is adding to the diet. šis ir daudzums mikro un makro elementu, ko 50 gramu kristaliks pievieno diētā. And as you can see from the trace element point of view, we are getting very, very good levels at 50 gram intake. Attiecībā uz mikroelementiem mēs redzam, ka 50 grami ir pilnīgi pietiekoši. If we look at grass silage, it is very similar to grass. Zāles skābarība līdzīga zālē. Grass silage is typically harvested at a fairly young stage of growth. To ievāc, kamēr zāle vēl nav pāraugusi. And so that's why its mineral and trace element profile is similar to the grass. Un mikro un makroelementu daudzums ir līdzīgs kā zālē, no kā šī skābarība ir gatavota. Iron and aluminium can give indications of soil contamination. Dzels un alumīnijs dod norādes par to, vai augsne nav piesārņota. So if you have
very high levels of iron and aluminium in your silage, sometimes the cobalt is also increased, that is quite a clear indication of soil contamination. Ja parādās augsts dzels un alumīnija līmenis un dažkārt arī kobalta līmenis, tas diezgan skaidri norāda, ka augsne ir piesārņota. And from a sheep point of view, that would increase the risk of listeriosis. Un no aitu viedokļa tas paaugstina listeriozes risku. If you look at hay is manufactured from much more mature grass at harvest. Ja mēs skatāmies uz sienu, tad sienas tiek ražotas no jau daudz nobriedušākas zāles. There's much more stem and less leaf in the hay. Vairāk stiebru, mazāk lapu. And as a result, the mineral and trace element content of hay is typically much less than the grass from which it originally started to grow. Tāpēc arī mikro un makroelementu daudzums ir mazāks salīdzinot ar zāli, no kuras šis siens ir pagatavots. So again, if we put the same dietary recommendations alongside the hay, tātad tie būtu ieteikumi mikro un makroelementu vajadzībai. And we add crystalics to that diet, we see that we are overcoming all the deficiencies in blue. Tātad pievienojot kristaliks, mēs redzam, ka mēs varam nosegt visus trūkumus, kas ir zilā krāsā. So the important thing is nutritional balance. Tātad vēlreiz svarīgais ir līdzsvars. When we're talking minerals and trace elements, please do not think that more is better. Jā, runājot par mikro un makro elementiem, vienmēr jāatcerās, ka šeit vairāk nav labāk, svarīgi ir līdzsvars. Okay. So now we move to the last 2 months of pregnancy. Tagad skatīsim pēdējos 2 grūsnības mēnešus saitām. And there is a steady increase in the energy requirement of the ewe. Redzams, ka strauji pieaug enerģijas nepieciešamība, vajadzība. And there's quite a significant increase in protein requirement. Un pieaug arī vajadzība pēc proteīna. And that just reminds you of the level of nutrients the ewe requires within 1 week of lambing. Un tas ir daudzums, kas nepieciešams 1 nedēļu pēc atnešanās. So within 1 week of giving birth to twin lambs, her energy requirement increases by 50%. 1 nedēļu pēc 2 jāru piedzimšanas aitas enerģijas vajadzība palielinās uz pusi par 50%. And her protein requirement more than doubles. Un proteīna vajadzība vairāk kā dubultojas. 85% of lamb growth takes place in the last 2 months of pregnancy. 85% no jāru svara pieauguma notiek tieši grūsnības pēdējā daļā. 50% of lamb birth weight takes place in the final month of pregnancy. 50% svara pieauguma notiek 4 nedēļas pirms atnešanās. That is why energy intake is key to grow the lambs safely and well. Un tāpēc ir ļoti svarīgi, ka enerģijas daudzums aitē tiek nodrošināts pietiekamā daudzumā, lai jāri varētu labi augt. Colostrum production starts approximately 3 weeks prior to lambing. Pirmpiena veidošanās sākas apmēram 3 nedēļas pirms dzemdībām. When protein intake becomes very important. Un tas ir laiks, kad proteīna uzņemšana kļūst ļoti svarīga. The antibodies, the immunoglobulins within the colostrum are proteins. Jo visas antivielas, immunoglobulīni, kas ir jaunpienā, tie ir proteīni. So a deficiency in protein intake at this stage will affect both colostrum quality and colostrum yield. Ja šajā laikā trūks proteīns, tad gan
pirmpiena kvalitāte būs mazāka, gan arī daudzums būs mazāks. Again, if we have severe underfeeding in late pregnancy, we increase the risk of condition loss in the ewe. Ja ir ļoti izteikts barības vielu trūkums grūsnības beigās, tad samazinās ķermeņa kondīcija aitām. Or pregnancy toxemia in late pregnancy. Notiek grūsnības toksēmija grūsnības beigās. Small lambs, poor colostrum quality. Mazi jāri, vārgi, slikta jaunpiena kvalitāte. And high lamb mortality. Un augsta jāru mirstība. We have 4 low moisture block plants in the US. Sorry? Professor Jim Grūsno, who does a lot of our research in America, this is where he does his work and research. Šī ir iestāde, organizācija, kur notiek pētījumi. And he has access to these little fellas. Un pētījumi notiek ar šādiem dzīvniekiem. That's yearling Jersey steer. Tātad gadu vecs Džersijas lielops ar spurekļu fistulu. Scientific tools. Tātad tiek izmantotas zinātniskas metodes. Jim has 10 or 12 of these animals available at any time. Un šajā pētniecības iestādē ir 10-12 šādi dzīvnieki. If we take the fistula off, it gives us access into the rumen contents. Tātad atverot šo fistulu, ir tieši piekļuve spureklim. So we can sample the rumen fluid. Var ņemt paraugus no spurekļa šķidruma. And we can put in feed and forage samples to monitor their rate of digestion. Un var ievietot barības paraugus, lai novērtētu viņu sagramošanu. And what Jim has shown is if we have 2 groups of animals fed exactly the same hay, but one group has access to crystalics. Vienā no pētījumiem ir pierādīts, ka dodot dzīvniekiem 2 grupām vienu un to pašu sienu, bet vienai grupai tikai sienu un otrai sienu ar kristaliks. With the crystalics, we have a significant increase in the number of rumen microbes. Kristaliks grupai ir ievērojami palielināts spurekļa floras daudzums. And it's the rumen microbes that digest the forage to release the nutrients. Un tie ir spurekļa mikroorganismi, jeb spurekļa mikroflora, kas nodrošina barības sagramošanu un barības vielu atbrīvošanu tā rezultātā. And Jim has also shown that, again, animals fed exactly the same hay, with access to crystalics, we get a significantly faster rate of cellulose digestion. Un vēl vienā pētījumā ir pierādīts, ka barojot 2 dzīvnieku grupas ar vienu un to pašu sienu, bet otrai grupai pieliekot klāt kristaliks pie barības, celulozes sagramošanas ātrums ir daudz lielāks. Cellulose is one of the main components of digestible fiber within the forage. Un celuloze, kā zināms, ir galvenā sastāvdaļa sagramojamām šķiedrām. So if we have more rumen bacteria that are digesting forage faster, ja mums ir vairāk spurekļu baktēriju, kas sagramo celulozi, jeb šķiedras ātrāk, we would expect the rumen to empty faster and potential intakes of forage to increase. Mēs varam sagaidīt, ka spurekļu saturs virzīsies uz priekšu ātrāk un ātrāk būs vajadzīga nākošā barības porcija. And Jim has seen this time and time again. Un tas ir pārbaudīts pētījumos atkal un atkal. At K-State, we also have access to small groups of animals. Tātad pētniecībai ir pieejama arī mazas dzīvnieku grupas. And in this case, we measure the effect of crystalics on forage digestibility.
Un šeit tiek mērīts kristālisks ietekme uz rupjās barības sagramojamību. And digestibility in its simplest terms is what goes in one end and what comes out of the other. The difference is digestion. Un runājot vienkāršoti, tātad kas ienāk pa vienu galu un kas iziet pa otru galu, un starpība ir tā sagramotā barība. Concrete. What Jim has shown is that again, animals fed exactly the same hay, with access to crystalics, we increase digestibility of the forage by 10 percentage units. Un šeit ir arī pētījuma rezultāts, ka lietojot divās grupās, barojot vienu un to pašu sienu, grupai, kurai klāt vēl dod arī kristaliks, sagramojamība paaugstinās par 10%. When you put that 10% increase in nutrient release from the forage, ja šos 10% pārvērš barības vielās no rupjās barības, together with increases in forage intake, kopā ar palielinātu uzņemto barību, the effect of crystalics can be very large indeed. tad kristaliks efekts var būt ļoti ievērojams. And that is because we are stimulating the rumen bacteria to work harder, to work more efficiently, to digest the forage better. Jo tas process, kas notiek, tiek palielināts spurekļa mikrofloras daudzums, un viņa mikroflora strādā intensīvāk. We're not looking to replace forage, we are looking to complement forage to make better use of that forage for your stock. Mērķis nav aizvietot rupjo barību, bet uzlabot tās sagramojamību un efektivitāti. This is some work done from Cambridge University. Šis ir pētījums no Kembridžas universitātes. And here we have two hairs of different digestibility. Divu dažādu veidu sienas ar dažādu sagramojamību. And two silages of the same digestibility. Un divu veidu skābarība ar to pašu vienādu sagramojamību. So a 70D value here or a 70D value silage is a high energy forage. 70, šis skaitlis 70 nozīmē, ka tas ir augsts enerģijas blīvums. 60D value here would be fairly average quality here. Skaitlis 60 nozīmē vidēju kvalitāti. And a relatively modest quality silage. Un arī vidējas kvalitātes skābarību. And what this research shows is that when there is no concentrates being fed, Šajā pētījumā netika doti nekādi koncentrētā barība. the intake of hair is significantly higher than silage of the same quality. Svarīgais ir, ka siena patēriņš ir daudz lielāks, salīdzinot ar tādas pašas kvalitātes skābarību. But as soon as we start to introduce supplementary concentrates, Bet tikko mēs sākam pievienot koncentrātus, the intake of the hair falls much faster than silage of the same quality. siena vajadzība samazinās daudz ātrāk nekā skābarības vajadzība, tādas pašas kvalitātes. That is what we call the substitution rate or the replacement rate of forage. To mēs saucam par aizstāšanas līkni. So for every increase in concentrates, it replaces some of the forage that the animal is eating. Tātad lietojot, palielinot koncentrātu daudzumu, tiek samazināts vai nu skābarības vai siena daudzums. Because of the higher replacement rate here, that is why typically to feed higher levels of supplemental concentrates on a hay-based diet. Un tāpēc, ka sienam šī līkne ir straujāka, tāpēc ir nepieciešams, ja baro galvenokārt sienu, dot vairāk koncentrātus. My plea to all farmers here would be, please get your forage analysed
so that you know the quality of the material that you have available. Viņa ļoti liels lūgums visiem aitu turētājiem šajā seminārā ir izmeklēt skābarību, ko viņa satur, kāds ir viņas mikro un makroelementu saturs un enerģijas saturs. The difference in intake between a 60 and a 70D forage means a difference in 3 weeks of needing to introduce supplemental concentrates. Jo barojot dažādas atšķirīgas kvalitātes skābarību, ir ļoti svarīgi, kādu mikroelementu koncentrātu daudzumu jūs lietojat. Tas ir ļoti atkarīgs no skābarības kvalitātes, tāpēc ir ļoti svarīgi zināt enerģijas blīvumu skābarībā. Bet to var, diemžēl, uzzināt tikai analīzēs, veicot analīzes. Here we have 2 silages of 60 or 65D value. Šeit ir divas dažādas skābarības ar dažādu enerģijas blīvumu. So that's a reasonable quality silage and that's a modest quality silage. Tātad pietiekamas kvalitātes un vidējas vai zemākas kvalitātes. And we have 2 levels of ammonia in these silages. Un šajās divās skābarībās ir dažāds amoniaka daudzums. Ammonia is a breakdown product of protein in the silage fermentation process. Amoniaks ir gala rezultāts proteīna sadalīšanās procesam. The fermentation process takes place quickly and the clamp is sealed very quickly. Ammonia levels should be very low. Ja proteīna sadalīšanās notiek ātri, tad amoniaka daudzumam vajadzētu būt zemam. If the fermentation takes much longer before it stabilizes, we can end up with higher levels of ammonia. Ja proteīns sadalīšanās notiek salīdzinoši ilgstošākā periodā, līdz notiek konservācija, tad amoniaka saturs varētu būt augstāks. And we also end up with higher levels of butyric acid, and so we start to see a much poorer smelling silage. Un arī paaugstinās svieskābes līmenis, un mēs to varam jau savost ar degunu. And these are the predicted dry matter intakes of those silages. Un šie ir sausnes uzņemšanas daudzumi abām skābarībām. See, with the higher D value, there is a higher dry matter intake. Un redzams, ka ar augstāku šo D vērtību labākai skābarībai tas sausnes uzņemšanas daudzums ir lielāks. But if you have a poorer fermented silage, dry matter intakes will fall significantly. Bet, ja ir sliktākas kvalitātes skābarība ar lielāku amoniaka saturu, kas ir ilgstoši fermentējusies, tad šis sausnes saturs ir mazāks. And if you calculate the energy intake from this higher quality silage with a poor fermentation, it is the same energy as the lower quality silage that is well fermented. Un šeit aprēķinot uzņemtās enerģijas daudzumu, sanāk, ka labākas kvalitātes skābarībai uzņemtais enerģijas daudzums būs tāds pats kā sliktākas kvalitātes skābarībai, kura ir īsāku laiku fermentējusies. So effectively, for every 8% of ammonia that you have in your silage analysis, that will effectively reduce the silage digestibility value by 5 units. Tātad katri 8% paaugstinoties amoniaka daudzumam, samazina šo skābarības D vienību, tātad tās vērtību, par 5 vienībām. And you will need to introduce supplemental concentrates 2 weeks earlier to compensate. Un papildus koncentrāti būs jāievieš, jāsāk dot 2 nedēļas agrāk, nekā ja būtu augstas kvalitātes skābarība ar mazāku amoniaka saturu. Please have your forage analyzed. Vēlreiz lūgums analizēt skābarību, veikt analīzi. In the second trial that we conducted at Newcastle University, Šis ir pētījums atkal no Ņūkāslas universitātes. In late pregnancy, the twin and triplet bearing ewes were housed approximately 9 weeks prior to lambing. 2 un 3 ģēru grūsnās aitas tika ievietotas mītnēs
apmēram 23. janvārī, tātad 9 nedēļas pirms atnešanās. They were fed a very high quality, precision chopped clamp grass silage. Viņām tika izbarota ļoti augstas kvalitātes skābarība, 28% dry matter, 28% sausnes, 11 ME is about 69 D value, tātad 69 tas D vērtība, ko mēs runājam iepriekš, 14% crude protein, un 14% proteīna, and very, very well fermented. un ļoti labi fermentēta. The supplementary feed was a high energy 18% home mixture, Papildu barība bija arī 3 is it for ME stands for metabolic? Jā. Tātad vielmaiņas enerģija. and it was composed of barley, sugar beet pulp, maize gluten, soya, and minerals. Un sastāvēja no miežiem, cukurbiešu graizījumiem, lipekļa, sojas un minerālvielām. And in this study, all the single-bearing ewes were left outside and they were fed hay and Christlix only. Un tās aitas, kurām bija viens jārs, tās tika atstātas ārpus telpām, un tām tika barots siens un kristaliks. The standard practice at the university was to split the twin and triplet-bearing ewes in their pregnancy. Standarta prakse ir sadalīt 3 un 2 jāru mātes atsevišķi. Twin-bearing ewes were introduced supplementary feed 5 weeks prior to lambing at 200 grams per day. 2 jāru mātēm tika doti mikroelementi un papildu barības 5 līdz 4 nedēļas līdz uzsākta došana. 5 līdz 4 nedēļas līdz atnešanās. 200 grams per day in the final 3 weeks of pregnancy. Sāka ar 200 gramiem un palielinot līdz 400 gramiem. Triplet-bearing ewes were introduced to concentrates 7 weeks prior to lambing. Tām aitu mātēm, kuras bija grūsnas ar 3 jāriem, tām uzsāka šo papildu barošanu vēl agrāk, 7 nedēļas līdz atnešanās laikam. Concentrate levels increasing proportionately to feed the extra lamb. Pakāpeniski palielinot šo koncentrātu daudzumu. Because this was the second trial that we had conducted at Newcastle, I asked if we could feed the twin and triplet-bearing ewes with Christlix as one group. Tā kā šis bija jau otrais pētījums, tad tika ieteikts barot ar kristaligus gan dvīņu, gan trīņu mātes. They agreed, and so we fed these ewes as if they were all carrying twin lambs. Un šīm aitām tika dots maisījums, it kā tās visas būtu dvīņu mātes. But we had ad libitum high quality forage available alongside. Bet, kas jāatcerās, visu laiku bija pieejams ļoti augstas kvalitātes skābarība. And that was the Christlix intakes. Un šeit ir patērētais kristaliks daudzums. So before concentrates were introduced, Christlix intakes were typically 40 to 50 grams per ewe per day. Pirms koncentrāti tika pievienoti normālais parastais patēriņš 48 līdz 50 grami uz aitu dienā. So even at housing, they are not eating Christlix like a sweetie. Pat atrodoties telpās, aitas nēd kristaliks kā konfektes. As soon as we introduced supplemental concentrates, the Christlix intakes fell. Tikko kā tika pievienoti barībai koncentrāti, tā samazinājās kristaliks uzņemšana. That, to me, is the ewes saying, I am nutritionally in a good plane of nutrition, I am under no metabolic stress, and I don't need a lot of Christlix alongside the silage and the concentrates I have available.
Un tas nozīmē, ka aitas saņēma visu to, kas viņām bija nepieciešams, viņām nebija nekāda vielmaiņas stresa, un organisms saņēma visu, kas bija vajadzīgs. Had there been any metabolic issues, we would have seen much higher crystallics intakes. Ja būtu bijušas kādas vielmaiņas problēmas, tad kristaliks patēriņš būtu daudz augstāks. And that was the lambing data. Šie bija atnešanās dati. And there is no indication that we were underfeeding these triplet lambs. Un šeit ir pierādījums tam, ka trīņu mātes saņēma pilnīgi pietiekošu daudzumu visa nepieciešamā. Again, we have shepherds in the UK that will monitor crystalics intakes in late pregnancy as an additional guide to ensure the ration being fed is adequate. Aitu audzētāji izlieto šo kristaliks patēriņu kā vēl vienu indikātoru, vēl vienu rādītāju par to, ka aitas saņem visu, kas viņām ir nepieciešams. The other area of interest is the single lamb. Vēl viena interesanta tēma ir jāri, kas bija piedzimuši vieni paši. Increasingly, we are finding that crystalics plus forage is sufficient nutrition to feed a ewe carrying one lamb. Kristaliks kopā ar skābarību ir pilnīgi pietiekoši, lai nodrošinātu barības vajadzības aitai, kas iznesā vienu jāru. And it reduces the risk of excessively large lambs giving birth problems from the ewe. Un svarīgais ir tas, ka netiek šim vienam jāram nav palielināta masa, kas apgrūtina dzimšanas procesu. This is some research that was published by the English Beef and Lamb Executive a couple of years ago. Šis ir pētījums, kas tika publicēts specializētā audzētāju žurnālā. So they monitored 4 different breeds of ewe on commercial farms in the UK. Tika pētītas 4 dažādas šķirnes komerciālos ganāmpulkos Lielbritānijā. And what they found was, if ewes lamb in better body condition, un tika secināts, ka aitām, kas ir ar labāku ķermeņa kondīciju, the weaning weight of the lambs at 8 weeks was significantly improved. Jāru svars atšķiršanas laikā arī bija labāks. On average, 1 unit extra body condition score at lambing resulted in 5.4 kilogram increase in twin lamb weights at 8 weeks. Vidēji viena ķermeņa kondīcijas vienība paaugstināja jāru atšķiršanas svaru par 5,4 kilogramiem dviņiem kopā. So for every unit increase in body condition, effectively we had 2.7 kilograms extra lamb live weight at 8 weeks of age. 8 nedēļu vecumā uz vienu jāru tie ir 2,7 kilogrami. This was some research conducted by Professor John Robinson at the Rabbit Research Institute. Tātad šis ir pētījums arī zinātniskā pētniecības iestādē. We have 2 groups of ewes. Body condition score 1 is very thin. Ķermeņa kondīcijas novērtējums 1 ir ļoti slikta kondīcija, tievs. And Professor Robinson estimates that at body condition score 1, the ewe only has 5 kilograms of body fat available for mobilization. Pēc profesora Robinsona vērtējuma ar ķermeņa kondīciju 1 aitai ir 5 kilogrami tauku, ko var izmantot vielmaiņiem. The second group of ewes were body condition score 3.5, so they were very fit. Otrā grupā vidējā kondīcija bija 3,5. And he estimated these ewes had 20 kilograms of body fat available for mobilization. Un šīm aitām ir apmēram 20 kg ķermeņa tauku. And he fed 2 diets, one of 20 megajoules energy intake per day or 25 megajoules.
intake per Katrai day. no šīm grupām tika sadalīts apakšgrupās un barotas divas dažādas diētas ar 20 vai 25 megajouliem enerģijas. And he monitored ewe milk yield and lamb performance. Un tika novērtēts pienīgums un dzīvsvars jēriem, dzīvsvaru pieaugums jēriem. And as you can see, the ewes in better body condition gave more milk on both diets. Lietojot barību ar lielāku enerģijas daudzumu nodrošināja labāku pienīgumu. Better lamb performance as a result. Un arī labāku jēru dzīvsvaru pieaugumu kā rezultātu. And the difference was due to differences in body condition score that the ewes had available for mobilization. Un tā atšķirība ir tieši dēļ šī ķermeņa kondīcijas un tauku daudzumu, kas bija pieejams vielmaiņiem. So the thinner ewe did not have the body fat, the energy reserve available to mobilize, and that penalized her milking performance and lamb growth rates. Tievajām aitām nav organismā enerģijas rezervi, ko var aktivizēt un izmantot šajā periodā, kad ir vajadzīga papildus enerģija piena ražošanai, un līdz ar to arī samazinājās jēriem dzīvsvaru pieaugums. Nebija tik liels. So that is why a fit ewe, when she's lambed, will do exactly the same as a dairy cow. She will milk off her back. She will mobilize that body reserve of fat to produce extra milk. Tas ir iemesls, kāpēc aitām, kas ir labākā ķermeņa kondīcijā, ir vairāk piena, jo viņas var izmantot šos savus liekos ķermeņa taukus, mobilizējot tos, izmantojot enerģiju. This was the result of the first Crystallix trial at Newcastle University. Šis ir rezultāti pirmajam Crystallix pētījumam Newcastles universitātē. If you remember, the ewes in mid-pregnancy lost body condition because of lack of grass. Bija samazināts enerģijas daudzums, jo trūka zāles grūsnības vidū. But with access to Crystallix, they didn't lose quite so much body condition. Bet pateicoties Crystallix, nezuda ķermeņa kondīcija, nepazeminājās. There was no Crystallix fed post-lambing in this trial. Šajā pētījumā Crystallix netika barots pēc atnešanās. These ewes were all grazed on the same paddock of grass with their lambs. Visas abu grupu aitas ganījās vienās un tais pašās ganībās. And the difference in lamb performance that we see here is purely due to better body condition and better milking performance of the ewes fed Crystallix throughout pregnancy. Un šīs atšķirības dzīvsvaru pieaugumā jēriem un dzīvsvaru pieaugumā jēriem ir tikai tādēļ, ka tika grūsnības laikā lietots Crystallix. Un bija labāka ķermeņa kondīcija. Brown fat. Brūnie tauki. Lambs have a pad of brown fat between their shoulder blades. Jēriem ir brūno tauku krātuve starp lāpstiņām uz muguras. It's a unique tissue to the neonatal lamb. Tie ir unikāli audi jaundzimušiem jēriem. And it allows the lamb to produce heat without the need to shiver. Un tie ir tauki, kas ļauj jēram ražot enerģiju, siltumu bez trīcēšanas. It's called non-shivering thermogenesis. Tā ir netrīcēšanas termoģenēze. But to metabolize this brown fat, it requires a hormone thyroxine. Lai šie brūnie tauki sāktu darboties un sāktos vielmaiņa, ir nepieciešams hormons tiroksīns. The hormone thyroxine has 4 units of iodine present. Tas satur 4 vienības joda. The vets will call thyroxine T4. Un vetārsti tiroksīnu sauc T4. But that is not the metabolically active form of the hormone. Bet tā nav hormonu forma, kas ir metaboliski aktīva. The thyroxine has to be activated. It has to be converted to a form called T3.
triiodothyronine. T4 ir jāaktivizējas par triodu tironīnu, tātad T3, kas ir aktīvā forma. And that activation, that conversion from T4 to T3 requires a selenium-dependent enzyme. Un, lai šī aktivācija, jeb pārvēršanās notiktu, ir nepieciešams ferments, kas satur selēnu. So selenium deficiency in late pregnancy and lambs born with selenium deficiency cannot metabolize their brown fat and are at much greater risk of hypothermia. Tātad tiem jāriem, kuri dzimst no mātēm, kurām ir selēna trūkums, ir ļoti liels risks, ka viņi nevarēs nodrošināt savu termoregulāciju tieši selēna trūkuma dēļ. The good news is 20 grams of extra energy crystallix has any amount of selenium in to feed the ewe. Labā ziņa ir, ka 20 grami dienā kristaliks palīdzēs šo problēmu profilaktēt. This again is some work from Professor John Robinson. Šis atkal ir profesora John Robinsona pētījums. And it shows that after birth there is a rapid increase in fatty acid levels in the bloodstream of the young lamb. Tas rāda, ka jaunam jēram pēc dzimšanas strauji asinīs paaugstinās taukskābes, brīvās taukskābes. That's the brown fat being metabolized. Tas ir brūno tauku vielmaiņas rezultāts. But as you can see, within 6 hours, the brown fat is history. Bet, kā redzams, 6 stundu laikā brūnie tauki jau ir pazuduši. Giving the lamb a feed of 50 mils of colostrum per kilogram of birth weight at 6 hours shows a rapid increase in blood glucose levels. Pēc 6 stundām pēc dzimšanas, iedodot jēram jaunpienu 50 ml uz kilogramu dzīvesvara, asinīs ļoti strauji palielinās glikozes līmenis. But again, within 6 hours, as blood values fall, the lamb needs a second feed. Un pēc 6 stundām atkal glikozes līmenis krītās, ir nepieciešama nākošā ēdienreize. So brown fat is a transient tissue. It's important to lambs for lamb survival, but it only has a short shelf life. Tātad brūnie tauki ir ļoti svarīgi jēram pirmajās dzīves stundās, bet viņiem, diemžēl, ir ļoti īss derīguma termiņš. Viņi ātri iztērējas un viņi vairs nav. Okay, colostrum. Jaunpiens. Colostrum is a very rich source of energy. Jaunpiens ir ļoti svarīgs enerģijas avots un ļoti daudz bagātīgs enerģijas avots. According to Dr. Andrew Eales at the Mordun, 1 litre of colostrum has the same energy content as 5 Mars bars. 1 litrs jaunpiena ir līdzvērtīgs 5 Marsa batoniņiem. It also contains growth factors. Pirmpienā ir arī augšanas faktori. And these are important to develop the gut as a new source of feed. Un tas ir svarīgs, lai gremošanas trakts piemērotos jaunajai barībai. Until a lamb or a calf is born, all the nutrients come through the placenta, through the navel. Līdz dzimšanas brīdim visas barības vielas tiek piegādātas caur placentu, caur nabas saiti. And the first feed of colostrum actually promotes the oral route as all future sources of food. Un pirmpiena uzņemšana sagatavo gremošanas traktu barības uzņemšanai caur muti. And obviously, quality colostrum will be a very rich source of immunoglobulins and antibodies. Augstas kvalitātes pirmpienā ir daudz imunoglobulīnu, antivielu. In ruminants, immunoglobulins cannot cross the placenta. Svarīgi zināt, ka atgremotājiem imunoglobulīni, tātad antivielas, nevar šķērsot placentas barjeru. So when lambs are born, they have no antibodies in their body. Teļiem un jāriem piedzimstot nav antivielu ķermenī. And that first feed of colostrum is essential
get the lamb the antibodies it needs to protect it against the disease challenge it is about to have. Tāpēc ir ļoti svarīgi barot jaunpienu, lai dzīvnieks saņemtu nepieciešamās antivielas. Because it's the source of antibodies in the colostrum that protect the lamb until its own immune system has chance to develop. Jo jaunpiena antivielas ir tās, kas pasargā jēru līdz tam laikam, kamēr viņa paša imūnsistēma attīstās un spēja pasargāt. How much do we need? Cik daudz jaunpiena ir nepieciešams? If the lamb is born inside in nice dry conditions, Ja jērs piedzimst zem jumta, labā, sausā vietā, the recommended colostrum intake is 180 milliliters per kilogram of birth weight within the first 18 hours of life. tad ieteicamais jaunpiena daudzums ir 180 ml uz kilogramu svara 18 stundu, pirmajās 18 stundās. If that same lamb is born outside and it's windy and wet, colostrum requirements increase by about 20%. Ja šis pats jērs piedzimtu ārpusē, ārpus telpām, kur ir mitrs un vējš, tad daudzums palielinās apmēram nepieciešamais daudzums par 20%. And these values here are for a 5 kilogram single lamb and 2 4 kilogram twins. Un tas ir priekš 1 un 2 jēriem. The first 50 ml per kilogram of live weight is needed as soon as possible after birth to optimize antibody absorption and prevent disease. Pirmie 50 ml uz kilogramu dzīvmasas ir nepieciešams pirmajās 6 stundās, lai nodrošinātu antivielu uzsūkšanos. The remainder is needed purely and simply as an energy source to feed the lamb and prevent hypothermia. Pārējais daudzums ir nepieciešams, lai profilaktētu hipotermiju. And this just gives an indication of the importance of speed. Šis slaids būs par to, cik svarīgi ir nodrošināt jaunpienu ātri, pēc iespējas ātri. Very shortly, within 1 hour of birth, Pēc 1 stundas pēc dzimšanas the total solids content of the colostrum is very high indeed. sausnes saturs jaunpienā ir ļoti augsts. Within 3 to 6 hours, it's beginning to fall. 3 līdz 6 stundu laikā tas sāk samazināties, And over time, there is a gradual decline in solids content of the colostrum. un laika gaitā samazinās vēl vairāk. There's very little change in fat content of the colostrum. Tauku saturā nav lielas izmaiņas, The big change is in protein content. bet ļoti lielas izmaiņas ir proteīnu saturā. Antibodies, immunoglobulins are proteins. Tātad vēlreiz antivielas un imūnglobulīni visi ir proteīni. As you can see, even within 24 hours, there is a substantial decrease in colostrum antibody content. Un redzams, ka 24 stundu laikā šo antivielu daudzums jaunpienā ievērojami samazinās. Again, this is some research that was done between 2 groups of ewes. Šeit par jaunpiena daudzumu. Tātad 2 aitu grupas. We had well-fed ewes Viena grupa labi barota, or ewes that we knew were underfed. un otra grupa ar nepietiekamu barību. If you look at the single lamb or the twin lamb in the well-fed ewe, Labi barotām aitām, 1 jērs, 2 jēri. the colostrum, when the ewes were milked, they were hand-milked at different times. So I apologize. So the first one was 1 hour, 10 hours, and 18 hours. 1 stunda, 10 stundas, 18 stundas pēc atnešanās tika ar rokām izslaukts piens. And as you can see, with the well-fed ewe, they are producing more colostrum than the lambs really need. Very good yields. Redzams, ka labi barotām aitām uh, izslauktā piena daudzums ir lielāks nekā nepieciešams jāriem. With the well-fed ewe, they are producing more colostrum than the lambs really need. Very good yields. Redzams, ka labi barotām aitām izslauktā piena daudzums ir lielāks nekā nepieciešams jāriem. 1
ewe is underfed, bet slikti barotām aitām, her colostrum yield is penalized, jaunpiena daudzums ir samazināts, so that's only half the requirement of those lambs, ir tikai puse no jāriem nepieciešamā daudzuma, and she never catches up. un tas nekad netiek atgūts. When we look at ewe and cow milk, Ja mēs salīdzinām aitas un govs pienu, ewe's milk is significantly richer in both fat and protein than cow's milk. aitas pienā ir daudz vairāk tauku un proteīna, And total solids content is typically approaching 20%. un kopējais sausnes daudzums ir lielāks. If we assume that lambs can convert milk solids into live weight at Yep. approximately 1:1, Ja mēs pieņemam, ka jēri spēj pārvērst piena sausnes daudzumu savā dzīvmasā 1:1, for every litre of milk at 20% solids, that lamb will gain 200 grams per day. tad uzņemot katru litru, jērs uzņems 200 gramus dzīvmasas, palielinās dzīvmasu. So if you have 2 lambs gaining 300 grams per day, that ewe needs to produce at least 3 litres of colostrum to feed Okay. those 2 lambs. Diviem jēriem ir nepieciešami vismaz 3 litri piena dienā. 3/8 are 24 for 3 litres of milk, and that doesn't include maintenance. Tas ir tikai jēriem, tas nenodrošina aitas uzturēšanas enerģijas vajadzības. So the 25 megajoule intake of energy, the ewe has to mobilize her own body reserves to produce 3 litres of milk. Tāpēc ir nepieciešamas aitas pašas enerģijas rezerves, lai nodrošinātu ražot šādu piena daudzumu. Aita nevar uzņemt tik daudz enerģijas šai posmā. Now if you look at spring grass, Šeit ir par pavasara zāli, the same sward height as for the autumn grass, un te ir zāles garums centimetros, but because we have improvements in digestibility and quality of spring grass, bet pavasara zālē ir labāka sagramojamība, the intake of the ewe is 50% greater than it was in the autumn. Tātad aita var uzņemt vairāk enerģijas nekā ar sliktākas kvalitātes rudens zāli. That just emphasizes the importance of digestibility. Un te mēs redzam sagramojamības lielo nozīmi. This is some work conducted by in the UK. Šis arī pētījums, kas veikts Lielbritānijā. So 2 centimeters is quite short grass supply. 2 centimetru gara zāle ir diezgan maza, īsa. 4 centimeters is probably the minimum we would recommend. 4 centimetri ir minimālais ieteicamais. 6 centimeters grass height is good. Un 6 centimetri ir labs zāles garums. Moving from 2 to 4 centimeters, there is a substantial increase in lamb performance. Mainoties šim zāles garumam no 2 līdz 4 centimetri, ir ļoti ievērojams jāru dzīvmasas pieaugums. There is a further improvement moving to 6%, obviously slightly less, but still improvements in intake and energy. Un palielinoties līdz 6 centimetriem, šis pieaugums ir mazāks, bet joprojām tas ir. There is typically no problem with protein intake on spring grass. Parasti ar pavasara zāli nav problēma ar proteīnu uzņemšanu. With good grass supply, most spring grass will contain at least 20%, if not 25% of protein. Pavasara zāle satur 20 līdz 25% proteīna. So even when grass is in short supply, the ewe is using her body reserves to produce the energy to maintain milk performance. Pat ja zāle ir ļoti īsa, aita var ar saviem enerģijas uzkrājumiem iztikt
un uzņemt nepieciešamo enerģiju. This is some work done at the Grūsno Research Institute. Tas atkal ir Grāslandes zinātniskā institūtā pētījums. So here we have ewes fed the same level of energy, Tātad aitām barots vienāds enerģijas daudzums, but an increasing protein intake. bet palielināts proteīna daudzums pakāpeniski. And as you can see, as protein intake increases, so does the milk yield. Un te ir skaidri redzams, ka palielinot tām grupām, kurām tika barots vairāk proteīna, tās arī ražoja vairāk piena. But with increasing protein, there is increasing live weight loss. Un, protams, arī palielinās dzīvmasa jāriem. So the ewes are Yeah, using done. the extra protein to mobilize their own back fat to increase the milk yield. Tātad par runa nevis par jāriem, bet par aitām. Un, jā, palielinoties proteīna daudzumam, viņas mazāk zaudē savus taukus. Jā, loģiski, jā, tieši tā. Es atvainojos. Okay. This is some work looking at the opposite side. Šis būs skats no otras puses. So here we have ewes, again, fed the same level of energy and the same level of protein. Atkal vienāds enerģijas daudzums un vienāds proteīna daudzums. We can see that in the third week of lactation, there is a slight increase in milk yield. Trešā laktācijas nedēļā ir neliels piena daudzuma pieaugums. But in practical terms, the lactation performance is remarkably flat in that first month of lactation. Bet faktiski redzams, ka pirmajā mēnesī laktācija ir diezgan vienmērīga. There was a second group of ewes where the protein in week 3 was reduced to 11.5%. Otrā aitu grupā trešajā laktācijas nedēļā proteīns tika samazināts. And the milk yield reduced as a result. Un tā rezultātā samazinājās arī piena daudzums. When the protein was reduced after 7 days, the milk yield returned. Pēc 7 dienām proteīna daudzumu paaugstinājās arī piena daudzums. A third group of ewes had a reduced level of protein for 2 weeks, 14 days. Trešajai grupai proteīnu samazināja 2 nedēļas. They had the same reduction in milk yield. Bija tāds pats piena daudzuma samazinājums, But when the protein was reintroduced after 2 weeks, the milk yield did not return. bet, kad proteīna daudzumu pēc 2 nedēļām atkal palielināja, piena daudzums, diemžēl, nepalielinājās. What this means in practice, Ko tas nozīmē praksē? if you turn your ewes out to good grass in spring, Ja pavasarī ir labas kvalitātes zāle, but the spring is cold or it's late bet pavasaris ir augsts and grass growth is poor, un zāle aug slikti, so the sheep graze the grass down. tad aitas noēd zāli līdz melnai zemē. If they run short of protein, you must supplement those ewes at grass to maintain milking performance. Un vairs nenotiek pietiekama proteīna uzņemšana, tad tas ir jānodrošina no ārpuses, lai nodrošinātu pietiekamā līmenī proteīnu. And you must maintain that level of supplementation until grass growth returns to maintain milk yield thereafter. Un šī papildus barošana jānodrošina līdz tam laikam, kamēr zāle ataug atkal pietiekamā līmenī. Practical example on a sheep farm. Praktisks piemērs. You have 2 groups of ewes lambing a month apart. 2 grupas aitu, kas atnesās ar mēnešu starpību. The first group lambed in March and were turned out. No 1. martā atnesās The second group lambed in April, were turned outside. un otra aprīlī. And after 1 month, he got in touch with his feed compounder to complain
there was something wrong with the compound feed. Sorry, could you repeat it again? After approximately 1 month, end of April, he got in touch with his feed compounder to complain about the quality of the concentrate. Kaut kas mēnesi vēlāk atklājās, ka kaut kas nav bijis kārtībā ar koncentrēto barības. Pareizi sapratu? Kudzu? Labi. Okay. Because the later born lambs at 1 month of age were the same size as the early born lambs in March at 2 months. Jo abu grupu jēri bija vienādā lielumā, vienādā izmērā, kaut viņiem bija mēneša vecuma starpība. And what had happened, he had turned the March born lambs out to grass, and the grass hadn't grown to support the milk yield, and the ewes had a decline in milking performance that when the grass did return, the ewes' lactation was penalized. The lactation is penalized. Jā, tas iemesls bija, ka... Jā, es sapratu. Jā. Iemesls, kāpēc abu grupu jēri bija vienādā izmērā, vienādā svarā, bija tas, ka tie jēri, kas bija dzimuši agrāk, aitu mātes tika izlaistas ganībās, nebija vēl pietiekami daudz zāles, un viņas nesaņēma pietiekami daudz proteīnu, līdz ar to, tad, kad zāle izauga, laktācija neatjaunojās, un jēri bija, diemžēl, vienādā svarā ar tiem, kas bija dzimuši vēlāk un saņēmuši pietiekamu barību. Okay. That is our objective. Tas ir mūsu mērķis. The thriving livestock is not too much of a problem. Plaukstošs garāmpulks. Happy farmers can be more of a challenge sometimes. Laimīgi aitu īpašnieki dažkārt ir grūtāks uzdevums. But we believe we have a good quality product available. Bet viņi tic savam produktam, ka tas ir labi, dod labu efektu. Thank you very much indeed. Paldies par uzmanību!